garšo saldējums? Garšīgs. Kas tas ir par saldējumu? Klasika. Ir klasiska garša? Jā. Kā tev šķiet, kas ir klasika? Nezinu, senie laiki. Saldējums ļoti garšīgs. Kas tas ir par saldējumu? Gotiņi, man liekas, ne? Jā, kā garšo? Nu, ļoti, ļoti. Ir tāda klasiska piegarša? Jā, pēc bērnības. Kā redzam, esat nogaršojis jauno klasikas saldējumu. Kā garšo? Ļoti labi. Vai ir kāda klasiska garša? Nu, šitas, kas man šobrīd ir tāds karamele ļoti garšīgs. Nu, bērnam ir arī garšīgs krēmīga. Tāds, izteikti. Kā tev garšo saldējums? Garšīgs, garšīgs, ļoti garšo. Vai atgādina klasiskas vērtības? Jā, noteikti. Nu, tā kā bērnībā liekas, viņš tāds, nu, tā īsts saldējums nav tāds putukrējumīgs, kā tagad ir lielākā daļa, nu, tāda, nu, mākslīgi. Zini kaut ko par žiguļiem? Jā, žiguļi ir ļoti veci auto. Viņi tādi klasiski auto? Jā. Žigulīti redzējāt? Jā. Kādas domas par to? Nu, mums pašiem mājās taisni tāds pastikais zaļš. Nu, es domāju, būtu forši, ja brālīm būtu zaļais, man būtu baltais, nesūdzētos. Ja žigulis bija, tad jau varēja iet tā, zin, papantoties mazliet. Meitenes varēja paķestīt uz jūra aizbraukt. Un jums bija? Nē. Redz, ka ir restaurāts, kad ir roka pielika, kad nav kaut kāds no garāžas izvilkts. Loterijā piedalīsieties? Obligāti. Es saku, ka tas ir manējais. Kaut kā jādabū. Jā. Nedrīkst daudz saldējumu. Cik tur daudz viņi jāpēd bija? Pietiek ar vienu? Vienu? Nu, es paņemšu 10, tā jau točnu būs manējais. Tad loterijā piedalīsieties? Noteikti. Kas neriskē, tas nevinē. Tikai es pirkšu, tad jā, saglabāšu čeku un piedalīšu.